Azartiskā sacensību gaisotnē degumniekos aizvadīts nu jau sestais ilgadējā trenera Jāzepa Juhneviča vārdā nosauktais čempionāts Dambretē, kas vienkopus pulcināja Latvijas visspēcīgākos dambretistus. Šogad nav viesi no blakus valstīm, jo tieši šobrīd notiek Bulgārijā pasaules čempionāts. Precīzāk, viņi visi brauc. Tā kā neviens no superlielmeistariem it kā šo turnīru nav pagodinājis, bet ir viens, bet ir savākusies. Pilnīgi visa Latvijas tieši klasiskās dambretes elita, visi tie, kas ir bijuši Latvijas čempioni, un sastāvs ir, es teiktu, stipri spēcīgāks kā pat citreiz pusfinālā uz Latvijas čempionāta finālu. Tā ir republikas, gandrīz visai republikas izlase, jo tomēr ir 58 dalībnieki šodien, nemaz nav tik maz. Un viss ir, kā saka, lielākais skaits. No Rīgas ir atbraukts arī mums. Izrādi Madonieši, kā saka, kas ir vēl otrā vieta no dalībnieku skaita ziņā. Bet spēcīgi spēlētāji, ir ar ko sacensties? Ir ar ko sacensties, ļoti spēcīgi. Doma par turnīru saistībā ar trenera Jāzepa Juhneviča 70. Dzimšanas dienu radās viņa bērniem un Nošupes pagasta pārvaldei, kur sava trenera gaitas degumnieku skolā viņš uzsācis tālajā 1978. Gadā. Kopš tā laika prasmi dambretes spēlē pie meistara apgūši neskaitāmi daudz bērnu, savu skolotāju darbu viņš turpina arī šobrīd. Jaunie paudze aug, bet nu šodien ļoti slikti tas, ka viņš otrs pasākums degumniekos te ir kalpakatni. Pasākums. Līdz ar to, kā saka, tur viena daļa dambretistu jau no ir arī reizē kalpaka pasākumos. Bet skolāni jums joprojām vēl pietiek, ja? Kas mācās? Jā, skolāni pietiek, kas mācās. Tur es nevēl nesūdzos. Starp vairāk kā pussimts turnīra dalībniekiem gan treneri Jāzepa bērni un bijuši audzēkņi, gan spēlētāji no visas Latvijas ar dažādu pieredzi un dažādiem panākumiem ar savu redzējumu par spēli. Ja godīgi, šī ir tikai kāda trešās manas sacensības, bet tā spēlēju no 11-12 gadiem. Pirmkārt, es mēģināju šahu, viņš bija trīsreiz grūtāks, man nekādi nesanāca viņu spēlēt. Es mani apspēlēju Adambretē, nu vismaz savu māsu jaunāko apspēlēju. Jā. Kāda ir šeit vide un cik liels ir sacensība gars? Nu, spriedze ir jūtama, visi it kā draugi, bet grib viens otru uzvarēt, ja godīgi, tāpēc vajag uzmanīties. Spēlēju jau diezgan sen, droši vien 20 plus gadi. Šobrīd esmu Latvijas čempions, bet nu, noteikti nepieskait pie sev pie profesionāļiem vai kaut kā tam līdzīgi. Tas ir mans hobijs. Nu, nodarbojos retāk nekā gribētos ar viņu, teiksim tā. Tas ir laika trūkums? Laika trūkums viennozīmīgi, jā. Nu, darbs ģimene, tās ir nu, prioritātes. Spēlēju kopš 6 gadu vecuma, un manuprāt, dambrete palīdz dzīvē, piemēram, atrašināt kāds problēmas, jo ir jārēķina uz priekšu, vienmēr jādomā uz priekšu tāpat kā dambrete. Dambrete attīst prātu. Nu, skolas laikā ļoti palīdz ar visiem eksaktajiem priekšmetiem. Tas ir viens no tādiem labiem hobijiem, kur ir iespēja, teiksim, sacensties savā starpā, plus, teiksim, kaut kur aizbraukt uz kādām sacensībām, jauni draugi, jaunas iespējas, nu, noteikti ieteikt visiem nodarboties tam, bet kaut vai, nu, vienkārši kā bišķiņ palauzīt smadzenes. Kausar Mārtiņš prieks ir par to, ka līdz ar citiem sporta veidiem arī dambrete gūst ar vien lielāku popularitāti gan pieaugušo, gan jaunatnes vidū. Šādi līmeņi turnīros, nu, tagad jāatzīst arvien vairāk, nu, dambrete paliek arvien populārāk un ir arvien vairāk tādi labi kvalitatīvi turnīri, pie kuriem noteikti pieskaitīt arī šo degumnieku turnīru, jo ir ļoti spēcīgs sastāvs. Un organizēto riski arī viss ir augstā līmenī, tāpēc nu, prieks uz šādiem turnīriem atbraukt. Tādēļ jācer, ka degumnieku turnīra atbalstītāji, kam organizatori saka lielu paldies, būs atsaucīgi un pretim nākoši arī turpmāk, un mazais Ošupes pagasts Lubāna ezera krastā pie sevis izcilākos Baltijas dambretes spēlētājus pulcinās arī nākamgad.